Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs, un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstāda programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Viedtālrunis un sportošana. Siltajos mēnešos man patīk skriet un braukt ar riteni. Augstajos – slēpot. Līdz Nordeja maratonam palikušas tikai 200 dienas. Ja kārtīgi trenēšos, varbūt varēšu noskriet pusīti. Pirms treniņa es telefonā izvēlos savu mūziku. Kas nu kuram liek tām kājām kustēties ātrāk? Šodien tas būs... Skrienu vēl. Man vēl jāpaspēj. Tad slēdzu iekšā savu treneri. Tas ne tikai uzņem laiku, bet arī piefiksē trasi, manu ātrumu un sadedzinātās kalorijas. Un visu to man laipni iečukst ausī. Jā, starp citu, nodedzinātās kalorijas, tas skaita arī vienkārši ejot uz darbu. Tā kā ārā agri paliek tumšs, nodar kabatas lukturīšu aplikāciju, lai visi mani pamana. Tas ir īpaši svarīgi, ja skrien tik ātri kā es. Kas tad vēl? Nu šobrīd aktuāli paskatīties, vai gadījumā nav jāuzliek ausaini. Ar vienu pieskārienu atveram laika ziņas. Būs vien jāskrien. Tiekamies nākamreiz, kad pastāstīšu par viedtālruni un mājasdarbiem. Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos. Latvijas mobilais telefons. Tev šķiet, ka viedtālrunis ir sarežģīts un tā iespējās varētu noslīgt. Patiesībā viss ir vienkārši. Garlaikojies, izklaide ir tavā telefonā. Meklē ceļu, tas ir karte. Draugi pie ceļojumā, apskati bilžu galerijas sociālajos tīklos. Protams, ar to var arī zvanīt un sūtīt īsziņas, jo gudru telefonu lietot ir vienkārši. Pērc viedtālruni un 3 mēnešus saņem 10 latu atlaide rēķinam. Un vēl lieto internetu telefonā 3 mēnešus, cik vēlies. Latvijas mobilais telefons.